Ministru kabinets šonedēļ apstiprināja kārtību par šogad lauksaimniekiem piešķiramo atbalstu. Saskaņā ar zemkopības ministrijas sagatavotajiem noteikumiem lauksaimnieki šogad varēs saņemt valsts subsīdijas 8,7 miljonu eiro apmērā, turklāt vēl 20,4 miljoni būs pieejami kā valsts atbalsts ciltsdarbiem ar mājlopiem. Taču uz šo atbalstu nevarēs pretendēt tie zemnieki, kuri pēc 2024. gada 1. janvāra, tātad kopš šī gada sākuma, vēl iegādājušies izaivielas no Krievijas un Baltkrievijas. Zemkopības ministrs Armands Krauze gan pārliecināts, absolūti lielākā daļa Latvijas zemnieku jau paši atteikušies no agresoru valstu piegādātājiem. Es domāju, ka ir palicis ļoti maz tādu, bet nu, ņemot vērā mūsu valsts pozīciju, mēs ļoti stingri pasakam, ka mēs arī to mazumiņu, kas palicis, ka mēs nevēlamies. To, vai atbalsta saņēmēji patiešām ievēro šo prasību, izlases veidā kontrolēs lauku atbalsta dienests. Zemniekiem būs jābūt arī piesardzīgiem iepērkot izaivielas no citām Eiropas valstīm, jo pastāv risks, ka Krievijas, Baltkrievijas izcelsmes produkcija ienāk pa aplinkus ceļiem. Lielākās zemnieku organizācijas šādu ierobežojumu atbalsta, zemnieku saima arī pati piedāvājas ministrijai tādu ieviest. Šis te valsts atbalsts nav jāparedz tiem uzņēmējiem, kas turpina izmantot Krievijas un Baltkrievijas izcelsmes graudus, dobarību un cita veida produkciju. Esmu vairākas reizes apzvanījis tos lauksaimniekus, kas pērk lobarību, nu, kur varētu parādīties šie te Krievijas vai Baltkrievijas izcelsmes graudi. Man neviens lauksaimnieks nav teicis, ka viņš būtu labprātīgi pircis šos te graudus. Kaut gan viņi saka, jā, varētu būt pat izdevīgi, jo viņi ir lētāki, bet mēs nepērkam, jo mēs to neatbalstam. Tādēļ zemnieki aicina valdību iet vēl tālāk un attiecināt līdzīgas prasības arī citām nozarēm. Proti jebkuram uzņēmējam, kurš startē valsts vai pašvaldību iepirkumos vai vēlas saņemt kādu atbalstu, būtu jānosaka kritērijs nesadarboties ar agresoru valstīm. Ģirds Zvirbulis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.